Šogad mācības Madlienas vidusskolā uzsāka 261 skolēns un filiālē Krapē 33. Savukārt Kāļa Kažociņa mūzikas un malkas skolā šogad mācās 126 skolēni. Gatavošanās skolas gaitām izglītības iestādēs sākās jau vasarā, kad tika veikti dažādi remontdarbi un tika gātāts par skolas vides sakārtošanu. Jāsaka tā, ka šobrīd mēs priecājamies par visiem tiem darbiem, kas ir izdarīti vasarā, jo vasara ir tas periods, kad izglītības iestādes vairāk tā kā saimnieciski sakārtojās. Un šobrīd jūs redzējāt, ka vasarā ir izremontētas garderobas un līdz ar to tās ir kļuvušas daudz estētiski skaistākas, praktiskākas un es domāju arī jauniešiem patīk šīs telpas, kuras nu, ir izremontētas. Protams, jūs arī redzējāt, ka priekšā ir jādomā par to, kā šīs garderobas telpas labāk apdzīvot, lai tās padarītu pieņemamākas pašiem skolēniem, lai tur būtu, teiksim, nu, varbūt kādas galda spēles, varbūt arī kāds televizors, ja, lai vienkārši nu, padarītu to vidi daudz pieņemamāku, jaukāku, jo mēs zinām, ka tad, kad beidzās mācības stundas, mūsu bērni arī gaida skolēnu autobusus, un īstenībā nu, viņiem šis laiks būtu tā kā saprātīgi un sakarīgi jāpavada. Un par to mēs arī tā kā domāsim, kā to vidi tā kā padarīt vēl labāku, vēl pieņemamāku un vēl nu, produktīvāku priekšskolēniem. Kāļa Kažociņa Madlienas mūzikas un malkas skola ir plaši apmeklēta. Tajā ir profesionālās ievirzes programma ar 7 apakšprogrammām un interšu izglītības programma ar 4 apakšprogrammām. Aizdītais gads Madlienas skolā bijis panākumiem bagāts. Iepriekšējais mācību gads mums bija ļoti ražans ar dažādiem ārpus skolas pasākumiem. Mēs esam organizējuši, piedalījušies 47 ārpus skolas pasākumos, gan valsts konkursos, gan starptautiskos konkursos, ārzemēs un ieguvuši arī godalgotas vietas, kas mums ļoti iepriecina. Izglītības iestāde ir labā stāvoklī, taču vienmēr ir kur augt un attīstīties. Tiek meklēts jaunas iespējas, kā skolas vidi padarīt vēl labāku un skolēniem tīkamāku. Nu, mēs skatījāmies to koridoru, kas savieno veco korpusu ar jauno korpusu. Ja mēs redzējām, ka turpat nav reāli radiatori. Un, protams, kam mēs varam iedomāties, ka tad, kad sākās ziema, ja, un tad, kad mums ir jāpārvietojās no viena korpusa uz otru, nu, tas kļūst gan augsts pēc temperatūras, gan arī nu, slidens pēc tāda apsarmošanas varianta. Ja, un līdz ar to nu, šī vieta būtu jāsakārto, jo skolas ēka ir liela un plaša. Un nu, mēs šo koridoru arī izmantojam ikdienā, un skolēni to izmanto ikdienā, tāpēc būtu ļoti labi, ka tas sakārtotos. Nu, tuvākie plāni, protams, esam savas vietas patrioti, un skola šeit vienmēr ir bijusi, un paldies baronam Fītinghofam, kad šeit ir uzcelta skola, un viņai šeit ir jābūt. Un es domāju, ka mēs visi pedagogi un arī bērni, tie, kas šobrīd šeit mācās, mēs esam par to. Madlienas mūzikas un malkas skola 8. novembrī svinēs 25 gadu jubileju ar svinīgu audzēkņu un absolventu koncertu, kā arī salidojumu. Savukārt nedēļā līdz 8. novembrim būs koncerti un izstādes. Šogad skolai paredzēti gana daudz dažādi pasākumi. Un tad mums vēl ir 6. decembrī plānots Republikas akordeonistu ansambļu kameransambļu konkurss, kuru mēs jau rīkojam skolā tā kā 4. reizi, ik pēc 2 gadiem atkārtoti. Un vēl mums ir valsts konkursa pūšam instrumentu nodaļai, kur mēs arī, protams, esam kā profesionālās ievirs izglītības programmas īstenotāji, mums tas ir pienākums piedalīties. Un vēl mums ir arī interešu izglītība, kurā šogad no jauna, blakus tātad mūzikas un mākslas, vizuālās mākslas programmiņām, mums būs arī papildinājums tekstilu mākslas programmai, jo novembrī mums ieradīsies Bernen firmas pārstāv, kas noslēgs līgumu par šujmašīnu dāvinājumu. Mūsu skotā Edīta Lase ir piedalījusies ļoti daudzās izstādēs ar tekstilu mākslas izstrādājumiem, un pateicoties viņas aktivitātei, mūsu skolē tiks dāvinātas šujmašīnas. Līdz ar to mēs arī papildināsim savu mācību programmu tieši ar nu, prasmi šūt, izšūt, darināt mākslas darbus tādā veidā un vispār apgūt visu tās iespējas, ko šīs Bernen šujmašīnas dod. Kā Madlienas vidusskola un filiāla Krapē, tā arī mūzikas un malkas skola rūpējas ne tikai par skolu fiziskās vides sakārtošanu, bet arī skolēnu labsajūtu. Tāpēc audzēkņu gaitiņos redzami smaidošām sejām. Sindija Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.